slavenais tēvs, pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai kungs pieņem šo upuri, par godu un slavu savu vārdu, padod mums un visai viņa svētajai baznīcai. Pieņem kungs šīs maizes un vīna upuru dāvanas, ko pats esi mums dāvājis, lai to vietā svētajā komunijā mēs varētu saņemt tevi pašu. Savu Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Amen. Dievs Kungs, labai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Uz augšu sirdis. Mūsu kungs un mūsu Dievs.
Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Oh,
Amen.